Re, viss ēters ir te! Sabilai plašākai publikai šajā pavasarī atklājies kāds neparasts talants. 9-gadīgs zēns, kuram ļoti patīk grāmatas. Taču viņam ir žēl tās atdot bibliotēkai un vēlāk aizmirst īpašos stāstus. Un tāpēc jaunais mākslinieks Edvards tās uzzīmē pats. Grāmatu jau ir tik daudz, ka nu pat sabilnieki tās varēja novērtēt izstādē. Šis ir stāsts par to, ka tur arī piedzima Grekse. Kur arī bija janvāra mēnesis, un šeit arī Greks ir mammas vēderā. 9-gadīgajam Edvardam Treiņam patīk ne tikai grāmatu pasaule, bet arī vilcienu un pasaules kartes. Un tieši burtojot kartes un vilcienu instrukcijas, viņš pats iemācījās lasīt. Savas grāmatas veidot viņš sāka pandēmijas laikā. Jau bija jānopērk lielais bloks ar balto papīru, un tad jau izrādās, tas jau ir beidzies, un vajag jau nākošo, un īpašas krāsas zīmuļus un pildspauzes, lai var uz tā sazīmētā tā spilgtāk uzrakstīt. Edvards ir no internacionālas ģimenes, tāpēc viņš lasa ne tikai latviski, bet arī lietuviski un angliski. Es jau smējos reizēm, ka man ir pašai savu dzīvu audio grāmatu, jo viņš jau nav iemācījies lasīt klusi. Viņš to savus darbus un grāmatas lasa skaļi man priekšā, un man ir jāklausās. Nu, tā kā sākumā es viņam lasīju priekšā, un tagad viņš lasa priekšā man. Jaunais mākslinieks zīmē katru dienu. Uz jautājumu, kura ir mīļākā viņa zīmētā grāmata, Edvards atbild ļoti patiesi. Visas. Izstādē ilustrētās grāmatas ir par Dogmenu un Grega dienas grāmatas. Iedvesmojoties no Dogmena, Edvards veidos savu grāmatu par Kaķmenu. Viņš būs varons, ka tur notiksies visādi notikumi Latvijā, Rīgā. Ka tur arī visādi šāds notiksies un Kaķmens izglābs cilvēks. Katra Edvarda ierašanās Sabilis bērnu bibliotēkā ir īpašs notikums. Darbiniecēm ne tikai jānovērtē jaunākais darbs, bet jāpalīdz izvēlēties jaunu grāmatu. Viņš neņem kuru katru grāmatu, mums neiet viegli, bet kaut kā pie kaut kāda kopsaucēja mēs nonākam, jo tiešām, kad viņš nāk iekšā bibliotēkā, viņam ir svarīga grāmata un grāmatas ilustrators. Mani mīļākie latviešu ilustratori ir Linda Lošina, Agija Staka, un arī Eva Eriksone. Šobrīd Edvards no savas Sabilis bērnu bibliotēkas atvadās, jo kādu brīdi viņš kopā ar ģimeni dzīvos Lielbritānijā. Tāpēc jaunais mākslinieks sola grāmatas veidot arī angliski. Un viņš priecājas, ka Lielbritānijā būs viņa mīļie vilcieni, jo Edvarda sapnis ir kļūt par vilcienu vadītāju. Un katrā brīvajā brīdī viņš būs ilustrators. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, TV9 Pakalni.